Sveicināti! Kā redzams, mana aptieka farmaceita sniedz padomus katram un jebkurā situācijā. Šodien mēs turpinām diskusiju ciklu ar aptieku apvienības mana aptieka farmaceitiem. Gribam parunāt par to, kāda situācija Latvijā ir ar zāļu lietošanu, ar pareizu zāļu lietošanu, ar devām un pats galvenais ar medikamentu blaknēm. Man studijā šodien ir ciemiņš, un tā ir farmaceite Lolita Dansone. Labdien! Labdien! Es vispirms gribu pastāstīt savu pieredzi. Man reiz tika izrakstīts medikaments, kuru sākot lietot, es, protams, rūpīgi izlasīju instrukciju, kā tas būtu jādara. Un tad, kad es izlasīju, kādas ir iespējamās blaknes, man tiešām sametās bail šo medikamentu lietot. Ko jūs teiktu no savas prakses viedokļa? Jebkura medikamenta anotācijā jūs izlasīsiet garu sarakstu ar iespējamām blaknēm. Blakņu risks, protams, pastāv, bet vairums gadījumā tās neiestājās. Katra anotācijā ir skaidrojums, cik bieži konkrētā blakne var iestāties. Piemēram, ja ir teikts ļoti reti, tas ir vienam pacientam no 10 000. Un cilvēkam ir jāsaprot, ka viņš griežās pie ārsta ar konkrētu sūdzību. Ārsts pārzina viņa veselības stāvokli un nekad neieteiks medikamentu, kas jums varētu kaitēt. Jo ārsti pārzina arī medikamentus un to radītās blaknes. Medikamenta terapeitiskais efekts ir daudz lielāks nekā blakuņu risks. Tāpēc pacientiem būtu jāseko ārsta farmaceita norādījumiem un zāles jārieto regulāri un pareizi. Bet sakiet, vai nav jūsu praksē bijis kāds tāds gadījums, kad kādu konkrētu zāļu lietošanu pacientam būtu izraisījusi vēl kādu citu slimību bez tās, kuras dēļ viņam šis medikaments ir izrakstīts? Pacienti nelabprāt stāsta savas problēmas, kas saistītas ar veselību. Līdz ar to mans uzdevums ir pēc iespējas vairāk uzdot viņiem jautājumus, iedrošināt, un lai viņš pastāsta, kā viņš jūtās. Piemēram, ja pacients ilgstoši lieto pretsāpju medikamentus, viņam ar laiku var parādīties kuņģa sāpes, un viņš nepievērš tam nekādu uzmanību, bet pārdodot pretsāpju preparātus ir jāpajautā, vai viņam nav sūdzības no kuņģa puses, un ja vajadzība, tad var ieteikt bezrecepšu medikamentus. Un izsniedzot vai pārdodot, jebkuru medikamentu ir jāpārliecinās, vai pacients pareizi ir sapratis, kā lietot, cik bieži un kādā devā. Bet tātad, joprojām kaut kāds riska procents pastāv arī tad, ja pacients pēc instrukcijas lieto zāles pareizi? Noteikti. Ja pacients sajūt kādu iespējamo blakus parādību, viņam, protams, ir jākonsultējās ar ārstu vai farmaceitu, bet nekādā gadījumā nevajadzētu pārtraukt lietot šo medikamentu. Tas ir mans uzskats. Jo ir arī blakus parādības, kas ir pārejošas. Piemēram, lietojot augstu asinsspiedienu zāles, dažreiz parādās sauss klepus, kas ar laiku pāriet un nomierinās, bet, ja pārtrauc lietot medikamentu, tad iestājās hipertoniskā krīze. Lūk, sarunas gaitā nonācām pie ārsta tēmas, un man šobrīd tiešām interesē ārsta viedoklis šajā sakarā. Lielākoties tomēr ir tā, ka tas pacients aiziet mājās, iegādāja šīs zāles un izlasa šo anotāciju, un tad ir ārprāts, ko tas doktors ir uzrakstījis. Tā ir inde. Nu, jāsaka tā, ka nav neviena medikamenta, kuram nebūtu nevienas blaknes. Tas ir visiem medikamentiem, un šīs blaknes ir aprakstītas tādā divstošā secībā. Parastais anotācijās pirmais, kas ir minēts, tur parasti sliktāka duša, tur ādas alerģiskās izpausmes, tas ir tas, kas ir visbiežāk. Tās pārējās blaknes, tas ir ļoti, ļoti reti. Cilvēki paši grēko. Tie ir pretsāpju medikamenti, nesteroīdie pretiekaisuma līdzekļi, ko pie kura tipa galvas sāpēm, pie kādām locīto sāpēm, un kas ir daļa arī nopērkam bez receptēm. Bet šeit ir tā problēma. Ja lieto īslaicīgi kursu veidā šos medikamentus, šīs blaknes, var arī nebūt. Ja? Bet ja šos medikamentus, diemžēl, daudz lieto nekontrolēti, tur bez tabletes neiziet no mājas ārā, tad šīs problēmas ir, un tad pēc gadiem secina faktu, ka nieres vairs nestrādā. Un tad iztaujājot šos pacientus, jā, es tur gāju aptiekā un pirku šīs zāles, un tas man tā tabletīša paciņa vienmēr bija somā līdzi. Tās ir sekas. Tad, kad mēs sākam lietot jebkuru preparātu, jāatcerās, ka ne tikai vajag uzmanīgi izlasīt preparātu anotāciju un pajautāt ārstam par iespējamām blaknēm, bet arī jāņem vērā,
Ko mēs vēl papildināti varam lietot? Proti, iet runa par bezrecepšu preparātiem un iet runa arī par kaut kādām vielām, kuru mēs varam saņemt ar pārtiku. Piemēram, lielāka cilvēka daļa nav informēta par to, ka kategoriski aizliegts lietot nekādu medicinisku preparātu vai sadzīves ķīmiju vai kaut kādas indīgas vielas. Tad, kad mēs lietojam uzturā greifrukta sulu vai nu preparātus no greifrukta. Pretējā gadījumā sakarā ar to, ka aknas lielākā ķīmisko daļa viela noardas, iznicinās caur konkrētām fermentu sistēmām. Tāpat kā greifrukta sula caur konkrētām CIP sistēmām, fermentu sistēmām, noardās arī lielāku medikamentu daļu un daļu no sadzīves ķīmijas preparātiem. Mēs varam noblokēt tos fermentus un cilvēkam var attīstīties pat arī aknu koma, par ko ir ziņojama starptautiskā presē. Un jāpievērš uzmanību, ka arī ir ļoti populāra tautas medicīnas preparāta asinszāle. Tas ir gan dabiski antibiotikas, gan mēs izmantojam to kā nomirinošu līdzekli. Bet runājot par asinszāli, tur ir vēl nopietnāk. Ne tikai iet runa par CIP sistēmas blokādi, iet arī runa par to, ka asinszāle cilvēkiem, kam ir slīmā sirds un asinsvadu sistēma, var izsaukt gan asinsspiediena pacelšanos, gan arī nopietnos ritma traucējumus. Un tātad kategoriski cilvēkiem, kam jau ir kādas sirds saslimšanas, asinszāle lietot nebūtu vēlams. Vēl ir viens tāds ļoti svarīgs jautājums. Bieži vien zāļu instrukcijā ir rakstīts, ka nedrīkst tās lietot kopā ar alkoholu. Bet ir cilvēki, kuriem zāles jālieto gadiem un regulāri, un ja nu kādreiz tā kāja paslīd, jeb roka paslīd, un gadās pārkāpt šo aizliegumu, nu ko tad darīt? Nu tad ir liels grēks, vai to nekad nedrīkst darīt, jeb drusciņi tomēr drīkst? Lietot alkoholu lielos daudzumos, protams, nevajadzētu, bet ja kāda glāze pie vakariņām, tad tas, manuprāt, lielu ļaunumu nenodarīs. Bet, teiksim, hipertenzijas pacientiem zāles jālieto regulāri un īpaši aizrauties ar alkoholu tomēr nevajadzētu. Bet ir medikamenti, kuru lietošana kopā ar alkoholu ir stingri aizliegta, un tas būtu, piemēram, antibiotiku lietošana. Tās ir kursu laikā, un tad gan nevar tad lietot. Tad pilnīgi izslēgt pilnīgi tādu lietu. Nu, runājot par veciem cilvēkiem, bieži vien tās nav tikai vienas zālītes, kas viņiem jālieto, viņiem ir vesela rinda zāļu, kas vienlaicīgi tomēr jālieto. Nu, kā šajā gadījumā viņiem vajadzētu reaģēt? Kā viņiem vajadzētu izturēties, ja kādas zāles tomēr īsti labi neiedarbojas, ja viņi jūtas slikti? Par cik es strādāju poliklīnikas aptiekā, tad ar šādiem pacientiem saskaros ikdienu. Piemēram, pacientam ir cukura diabēts, hipertenzija, varbūt vēl kādas acu vainas vai ādas problēmas, un līdz ar to medikamentu daudzums, kas viņam ir jālieto, ir ļoti liels. Ja mēs pamanām kādu nesakritību, tad zvanam daktariem, konsultējamies, bet pacientam cenšamies izstāstīt katru zāļu lietošanu, lai viņš neapjūk, un izstāstam, cik svarīgi ir lietot visas zāles kopā, pareizi un regulāri. Dažreiz gadās arī situācija, kad pacients ar vienu sūdzību griežās gan pie ģimenes ārsta, gan pie speciālista, un līdz ar to aptiekā nonāk ar divām dažādām receptēm, bet medikaments ir viens un tas pats. Un te mēs nonākam pie secinājuma, cik svarīga ir komunikācija starp ārstu pacientu un pacientu farmaceitu. Dažreiz arī pacienti nesaprot, kāpēc vienai vainai ir izrakstīts vairākas zāles. Teiksim, hipertenzijai viņam ir viena hipertenzija, bet zāles ir divas vai pat trīs. Un tad mums nākās izskaidrot, ka tās ir zāļu kombinācijas un svarīgi ir lietot visus zāļus pareizās devās un pareizos laikos. Tātad tomēr jāklausa ārstam un arī farmaceita padomu. Nolūk, mīļie skatītāji, mēs noskaidrojām, ka lietojot zāles vienmēr ir jājautā padoms, kā tās pareizi lietot, cik daudz, cik bieži, cik ilgi, un nedrīkst kautrēties uzdot šos jautājumus, lai rezultāts būtu pozitīvs. Tātad ar to arī mēs savu sarunu šodien beidzam. Zigim, pēdējā laikā nav skaidrs, kāpēc viss tik neskaidrs. Sveiks, Zigi! Interesējies par sieviešu lietām? Vai, baibiņa, tas meklē kaut ko pret plankumiem. Redzi, es visu laiku rakstu par sikspārņiem, un man visu laiku jāpārrakst. Kaut kāda netīruma rādās. Mana aptieka vienmēr saprot un
palīdz. Ar mana aptieka farmacētiem mēs tiksimies arī turpmāk. Bet tagad rēdījums turpinās. Manuprāt, stipri kauli tas ir tad, ja tev, ja tu pakrīti un tu nesalūsti, ja tu piecelies un var aiziet tālāk. Jāsāk rūpēties par kauliem jau tad, kad bērns dzimst un tūlīt pēc piedzimšanas, jo cik rāda mana pieredze, tad mūsu klimatiskajos apstākļos nemaz nav tik viegli uzņemt daudz nepieciešamā kalcija, kas ir vajadzīgs cilvēkam, lai būtu stipri kauli. Ja man jautā, kā es pati to ievēroju, protams, ka nē, un es domāju, ka varbūt tas saistīts ar to, ka es nāku no laukiem un es visu mūžu pieturos pie kaut kādas tādas zināmas ēdienkārtas, kurā lauku cilvēku un mani vecmāmiņu un vectēvs jau droši vien no savas pieredzes senis ir kaut kā sabalansējuši kaut kādā veidā to ēdienus tā, lai viņi būtu veselīgi un lai nu, vismaz nebūtu problēmas ar kauliem. Cilvēks jau ir tāda dīvaina būtne, ja viņu neskar personiski vai nav rada un draugi saskārušies ar tādām lietām, tad par to interesējās visai maz un es tiešām smalki sakot nezinu neko daudz par osteoporozi. Kas ir interesanti osteoporozai, kad veicot aptauju sieviešu vidū, apmēram 90% sieviešu pasaka, jā, kad viņi zina, kas ir osteoporoze, kādas ir šīs slimības sekas, bet lielākā daļa šo sieviešu nepieļauj to, kad šī problēma varētu skart viņu personiski. Tas bieži vien kalpo arī par iemeslu, kāpēc šī diagnoze tiek atklāta un novēloti, jo ne jau par velti osteoporozi mēs saucam par klusējošo slimību, jo ļoti bieži pirmā šī slimības izpausme ir lūzums. Galvenā osteoporozes diagnostika tā ir kaulu minerālā blīvuma mērīšana ar centrālās osteodensitometrijas metodi. Centrālā densitometrija būtu jāveic katrai sievietei pēc menopauzes iestāšanās, kā arī tad, ja sievietei ir aizdomas par to, kad viņai varētu būt osteoporoze. Jāpievērš noteikti uzmanībā, tad, ja sievietei ir kādas blakus saslimšanas, kas varētu veicināt osteoporozes attīstību. Tās ir dažādas vairogdziedzera problēmas, tās ir kuņģizarņu trakta problēmas, kur ir traucētas kalciju un mikroelementu uzsūkšanās, tās varētu būt reumatiskas saslimšanas, cukura diabēts. Visu atlikušo mūžu mums ir jārūpējās par savu kaulu stiprumu. Tātad tā ir kārtīga kalcija preparātu, D vitamīnu preparātu lietošana. Tās ir fiziskās aktivitātes, kas stiprina muskulatūru un saites. Nostiprina, ja, kas līdz ar to mazina kritienu risku, līdz ar to arī mazinās lūzuma risks. Protams, jāņem vērā, kad mēs dzīvojam tādā klimatiskā zonā, kurā, piemēram, D vitamīnu uzņemšana mums ir ļoti apgrūtināta, jo D vitamīns ir tas vitamīns, kuru mūsu organisms neuzņem ar uzturu. D vitamīns normāli mums veidojās ādā, saules ietekmē. Kalcija uzņemšana mums pirmām kārtām ir ar uzturu. Ja, tie ir piena produkti, tie ir daudz dārzeņu un zaļumi, kas satura kalciju. Ļoti būtisks osteoporozes procesā ir arī vitamīns K2. Osteoporoze vienmēr ir bijusi pietiekami liela problēma mūsu pacientiem. Patiesībā dabīgu līdzekļu pret osteoporozi ir tomēr maz. Pirmkārt, pacienti vēršās pie mums ar jautājumu, ko darīt, lai nesāktos osteoporoze, lai mazinātu kaulu lūzumu risku. Pirmais, kas gan mums, gan pacientiem ienāk prātā, ka šādos gadījumos jāsāk lietot ir kalcija preparāti. Viss būtu ļoti skaisti un pareizi, bet ir pierādīts, ka kalcijas organismā var būt arī krietni par daudz, kurš savukārt var izgūstnēties asinsvados, asinsvadi var kļūt daudz trauslāki. Tātad kalcijas it kā var pat nodarīt vairāk sliktu nekā labu. Gadījumus, ja tā ir par daudz. Savukārt Japānas zinātnieki ir atklājuši, ka tieši vitamīns K2 ir tas, kas nodrošinās, lai kalcijas jūsu organismā aiziet tur, kur tas ir nepieciešams. Pirmām kārtām kaulaudos. Šāds dabīgais preparāts ar vitamīnu K2 ir pieejams arī pie mums osteokompleks K2, kuru sastāvā ir kalcijs, vitamīns D3 un vitamīns K2.
Osteoporoze terapijā ir ļoti svarīgi saulēcīgi sākt šo ārstēšanu. Ja? Tātad, lai sāktu saulēcīgu ārstēšanu, ir nepieciešama saulēcīga slimības diagnostika. Protams, ja ārsts diagnosticē osteoporozi jau izteiktā formā, tad galvenā ārstēšana būs osteoporozes medikamenti. Bet tomēr jāsaka, ka ar to ir nu, par maz, lai mēs par visiem 100% veiksmīgi veiktu šo ārstēšanu. Ļoti būtiski ir taisni šī kalcija, D vitamīna pareizi uzņemšana. Un pētījumi attiecībā uz kaulu vielmaiņu turpinās vēl joprojām. Un pēdējo gadu pētījumi taisni pierāda K2 vitamīnu nozīmi. Ja? Un ir pierādīts, ka K2 vitamīnu sadarbojoties kopā ar D vitamīnu veic taisni šo te pozitīvo ietekmi uz kaulu. Ja mēs tā konkrētāk skatāmies, ko tad izdara, teiksim, K2 vitamīns, ja? Tad K2 vitamīns veicina kaulu veidojošo šūnu, jeb osteoblastu darbību un veicina šo te K2 vitamīnu atkarīgo osteokalcīnu sintēzi šajās šūnās. Un osteokalcīns tas ir kā tāda matrica kaulā, kas piesaista kalcija jonus kā tādus klucīšus, lai veidotos stipras kauls. Un otra tāda ietekme šim K2 vitamīnam ir bloķēt osteoklastu, jeb kaulu noārdošo šūnu darbību. Nu, līdz ar to kauls tik ātri nenoārdās, bet pastiprinās jaunu kaulu veidošanās. Osteokompleks K2 ir ieteicams tātad sievietēm pirms menopauzes periodā, gan arī visu menopauzes periodu, gan pēc tā, kā arī pusaudžiem, kuriem ir strauji augošs organisms un palielināts risks kaulu lūzumiem, sportistiem pie lielām slodzēm un aktivitātēm. Pamatos ir saulēcīga un precīza osteoporozes diagnostika. Aicinām uz Gundagas Lināras daļdārznieku kursiem Latvijas dabas muzeja telpās Rīgā. 15 nodarbību laikā varēsiet apgūt zināšanas par ārtelpas teritorijas plānošanu, lielu un mazu jaunu dārzu veidošanu, kā arī vecu dārzu atjaunošanu. Iemācīties, kā veidot ainavisku apkārtni, saskatīt un veidot skatu līnijas savā teritorijā. Protams, neaizmirstot tik būtiskās atpūtas, ūdens un uguns vietas.